Līdz šim dienesta viesnīca aizņēma mājas otro un trešo stāvu, savukārt pirmajā stāvā atradās komerctelpas. Šīm telpām atbrīvojoties bija iespēja paplašināt dienesta viesnīcu, sniedzot iespēju kopmītnēs izmitināt vairāk skolēnu. Šīs jaunās kopmītnes ir atvērtas 14. Gada februārī. Jā, mēs jau vienu gadu, pusotru gadu faktiski esam izmantojuši. Un iepriekšējā mācību gadā mums pietrūka vietu, nācās atteikt tuvākajiem skolēniem, kuriem tomēr varējām izkārtot transportu, lai viņi var katru dienu izbraukāt, tiem mēs atteicām. Kaut gan šeit ir 37 vietas. Madonas valsts gimnāzijā mācās skolēni ne tikai no mūsu novada dažādiem pagastiem, bet arī no citiem novadiem. Tālākie mums ir pat no Daugavpils un no Rēzeknes. Un tādēļ ir vajadzīgas kopmītnes, jo viņiem ir vajadzīga Madonā dzīvesvieta, lai varētu šeit mācīties. Dienesta viesnīcā dzīvojošajiem jauniešiem tiek nodrošināts viss nepieciešamais, lai būtu sajūta kā mājās. Svaigi remontētajās telpās pieejama gan atpūtas telpa, virtuve, kur pašiem gatavot ēst un iespēja netraucēti mācīties. Gimnāzijai tas ir iegūms tādēļ, ka mēs varam piesaistīt skolēnus no attālākām vietām, ne tikai no pašu novada, bet arī no citiem novadiem. Renovācijas darbiem nepieciešamais finansējums aptuveni 40 000 eiro apmērā piešķirts no Madonas novada pašvaldības budžeta.